Re! Viss ēters ir te! Ukrainas galvaspilsētā Kīvā darbu turpina latviešu mikroķirurgi, kuri brīvprātīgi ārstēja karā cietušos ukraiņu karavīrus. Un mūsu filmēšanas grupa Ina Strāstiņa un Ingus Graudiņš Kīvā satika vienu no viņiem – ārstu Olafu Libermani. Mikroķirurgu Olafu Libermani satiekam vakarā, jau satumsušajā Kijevas centrā pēc daudzu stundu ilgām operācijām. Izdevies glābt divu ukraiņu karavīru rokas. Ārsts noguris, bet gandarīts. Pilnīgi normāla darbdiena, divi šaudas rokas, viens šaudas augšdalms, operācijas, tālāk dokumenti un tādi. Vidēji aizņemt plastiskās ķirurģijas konsultāna darbs daudzprofilu slimnīcā normāli. Mikroķirurgs Olafs Libermanis ar kolēģi Mārtiņu Malzubri uz Ukrainu devās jau īsi pēc kara sākuma. Brīvprātīgi, lai palīdzētu karā ievainotajiem. Mārtiņš pat laban uz brīdi ir Latvijā, tāpēc Olafs kara hospitālī strādā viens. To apmeklēt žurnālistiem pagaidām ir liegts, bet darbs turpinās neatslāpstoši. Tā intensitāte ir visu laiku, jo tā kardarbība nemazinās. Tas mans uzdevums, mēs esam izveidojuši tādu specifisku dienestu, kā smagās rokas traumas dienestu. Mans uzdevums ir izķert ārā no tā kopējā, teiksim, no tās plūsmas, tos pacientus, kas ir ar smagām rokas traumām. Tā kā, es šobrīd ķeru labāk nekā iepriekš, un arī kolēģi jau zina, ka mēs te darbojamies un atsūta, tā kā kaut kādi tāds brands, zināms brands sāk veidoties. Šobrīd vairāk Olafa pacientu vidū ir karavīri no Austrumu Ukrainas. Iepriekš bija arī no sapostītās Irpiņas, Borodjankas un citām vietām. Ievainojumi ir briesmīgi. Olafs teica, ka viņam arī kā īstam profesionālim aizvien ir smagi slimnīcā redzēt uz mūžu sakropļotus jaunas puišus un kā cilvēkam grūti saprast šo karu. Pilnīgi briesmīgs man, jo es par pusē esmu Krievs. Mani draugi Krievijā, Baltkrievijā, Ukrainā. Man draugi nogalina mans draugs. Pašiem par drošību neesot laika domāt, kaut kara elpa nav pametusi arī Kijivu. Tāda nepatīkama situācija bija martā. Nepatīkama tāpēc, ka mēs reāli domājām, ka būs uzbrukums Kijivai. Tieši uzbrukums. Un man nebija, teiksim, mēs nebijām iepazīstināti ar militāro plānu, ko mēs darīsim katrs. Bet pārējais, kad strādā, tad tiešām nav laika baidīties. Tās sirēnas uztver kā laikapstākļus, to kanonā tur kaut kādas prādzienas uztver kā laikapstākļus, pērkons. Uztver kā laikapstākļus. Šeit, bet tas kopējais risks, es teiktu, tā kā mēs arī, kad atbraucām sākumā, protams, bija tas baiļa moments, bet es domāju, tie, kas nodarbojās ar ekstrēmu alpīnismu, ar raftingu, viņi riskēja vairāk. Protams, nekad nevar zināt, ja tas uzbrukums būtu, tad būtu, protams, citādi. Ar Olafu atvadāmies brīdī pirms Kijivā ir sākusies komandants stunda. Rīt jauna diena, visticamāk operācijas, kara gaita ir neparedzama. Un līdz ar to arī Olafa ikdiena. Bet uzdevums paliek viens un tas pats – palīdzēt cietušajiem. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Kijivas, Ukrainā.